ir varbūt kaut kādā citā vecuma grupā for you page'ā. Jo es esmu pamanījis reāli to, ka ir vecuma grupas for you page'am. Sanāk, piemēram, ja man mamma skatās TikTok, viņām pa visam citas lietas metās ārā, pa visam. Man vienkārši tur kaut kāda mīmi un visāda tāda prikola. Viņai vienkārši tur kaut kāda receptes un tā tālāk. Es nesaprotu, kā TikToks vienkārši to nosaka. Vecuma grupas, man liekas, viņš nosaka. Izvēlās tādas vājākas sievietes, man ļoti spēcīgs raksturs ir.